Šī būs dziesma, ko es gan neesmu sarakstījis, bet ļoti gribētu, kā tas būtu sarakstījis. Ļoti skaista, un arī dzen, tikpat skaisti ir šis flīģelis, un dāmas un kungi, šis nāk no True Music Studio, kur tapa tieši šis albums Digital Church. Un ar laipnu grupas instrumenti atļaujušas skaistais instruments ir šokar Palladium koncertzālē. Un, jā. On fire, no one could save me but you. Strange what desire would make foolish people do. I never dreamed that I'd need somebody like you. Yes.